Patiešām šajā laikā mēs aicinam ļauties Ziemassvētku noskaņojumam un visiem nu tā, kopā iegrimt, varbūt īstā ziemas laikā, kaut gan ārā sniega nav. Bet mūsu kolēģi atgriezās no ziemeļa polārā loka, pilna ar emocijām, ar iespaidiem un ar skaistiem kadriem. Sniega un ledus pasaule Ziemassvētku vecīša ciematā, 10 km attālumā no Labzemes galvaspilsētas Rovaniemi, abūrs jebkuru ar savām sniega un ledus sienām, atrakcijām un, protams, mākslu. Kas īsti tad notiek? Sniegavīri pasaulē stāsta Evalds Dukuls. Ziemassvētku vecīša ciemats atrodas tieši uz ziemeļa polārā loka. Daži soļi un polārā loka līnija ir aiz muguras. Vēl daži soļi un apmeklētāju skatam pavaras Snowman World jeb sniegavīru pasaulē. Burvi uz ziemas zeme savas ledus durvis var ik gadu decembra sākumā. Visa sniegavīra pasaules māja ir izveidota pilnīgi no sniega un ledus. Šeit jūs varat apmeklēt bāru, restorānu vai arī rezervēt viesnīcas numuriņu un pavadīt nakti ledus gultā. Ledus ir visapkārt, burtiski iekļauj visu no grīdas līdz griestiem. Gan bāra leti un galdiņi, gan arī trauki ir no ledus. Var abrīnot ledus skulptūras, malkojot īpašus dzērienus no ledus glāzēm. Ir jābūt ļoti uzmanīgam, jo glāzes ir ļoti slidenas. Labākais veids ir turēt ar salveti. Ņem glāzi šādā veidā. Ledus bārā var nobaudīt ne tikai augstus dzērienus, bet piedāvā arī karstu kafiju un tēju. Piemēram, es gribu iegādāties karstu kafiju. Atnāku pie galdiņa no ledus, nolieku krūzi. Vai tas izkusīs? Bija galds un nav galda. Nē, mēs padodam karstus dzērienus uz speciāla palikņa, kas pasargā galdu no karstuma. Dodoties tālāk pa baltajiem gaitiņiem, nonākam viesnīcas atpūtas telpā. Tiesa, tur notiek remontdarbi. Mums patiešām ir ļoti talentīga komanda, kura veido mums gan skulptūras, gan visu pārējo. Iekštelpās ir apmēram -5 grādi. Mēs nodrošinām apmeklētājiem siltas drēbes un guļam maisus viesnīcas ciemiņiem. Līdz ar to augstums nerada diskomfortu. Sniegavīru pasaules viesnīcā ir 7 dažāda veida istabas. Numuri ir mazi un kompakti, iekšā tikai ledus gulta un rotājumi. Durvju nav. Drošību nodrošina darbinieki. Mēs esam standarta numurā. Katrā istabā ir sniega skulptūra uz sienas un gulta. Gultai ir izrotāts rāmis. Ir arī dažāds apgaismojums. Ļoti smuki un patiešām romantiski. Kā ir ar cenām? Runājot par cenām, tad šim divvietīgajam numuriņam tā ir apmēram 240 eiro. Mums ir arī lielākas istabas ģimenēm, tās gan maksā nedaudz vairāk. Īsta mākslas galerija, piepildīta ar skaistām figūrām no ledus izgrieztiem dzīvniekiem un pasaku vāroņiem. Man tā jau ir parasta lieta, ko es katru dienu daru. Mēs katru gadu veidojam visu no jauna. Sākumā visu ir jāieskicē un tad jau var ķerties pie ledus gabala. Piemēram, lai izveidotu šo lāci, ir nepieciešams apmēram 2 dienas. Ja kaut kas nolūst, to var salabot, bet nebūs jau tik smuki. Ar iekštelpām ledus pasaule nebeidzas. Ārpusē viesus sagaida īstie ārā ziemas prieki – sniega kalniņš un slidotava. Es te satieku ļoti daudzus un dažādus cilvēkus – bērnus un pieaugušos. Man patīk darbs, jo iepazīstos ar cilvēkiem un varu apgūt angļu valodu. Emocijas ir vienkārši neaprakstāmas. Tas ir vienreizējs piedzīvojums. Ja jūs būsiet kādreiz Rovaniemi, obligāti izmēģiniet šo ziemas pasaku. Snowman World strādā no decembra sākuma līdz martam, kad visa māja sāk kust un no pasakainās pasaules paliek vien liela peļķe. Evalds Dukuls, Ivans Milovs, Latvijas televīzija, Rovaniemi, Somija.